Un mēs redzam, ka mans mīļākais sports veids basketbols arī diezgan guļ vēl, ja? Tādā ziņā, ka vēl nekas ļoti interesants notiek tikai aizkulisēs, bet nenotiek šobrīd reāli darbībā. Tāpēc mans šodienas jautājums būs, kāpēc NBA zvaigznes atsaka spēlēt pasaules čempionātā Pekinā? Tad jau 31. augustā sāksies pasaules čempionāts, kur mēs ļoti labi atceramies, Latvijas izlase neizcīnīja iespējas spēlēt. Un godīgi sakot, ja mēs arī būtu izcīnījuši, es nevaru iedomāties, kā mēs varētu salasīt stiprāko sastāvu ar Porziņu priekšgalā. Tā kā, nu, tas ir tāds retorisks jautājums. Un es domāju, ka attiecīgi vienīgais, kas ir sliktākā ziņa, ir tas, ka mēs nevaram kvalificēties Olimpiskajām spēlēm. Iespējams, ka mēs tur varētu kvalificēties kaut kādās vietās un tik tā, ka mums arī ir Olimpiskās spēles aizgājušas garām. Bet izrādās, Amerikas izlasē ir lielākas problēmas nekā Latvijā. Viņiem ir spēlētāji, viņi ir 10 izlases sastāvdaļas, varbūt 20 ar visiem studentiem un braukt. Bet šis pasaules čempionāts ir viņiem, kā teikt, nu, vielu pārdomām. Un tāpēc es arī paanalizēšu, kas. Ja ņemamies, es pats esmu piedalījies divos pasaules čempionātos, tā kā es nedomāju, ka šobrīd varbūt tas status ir krities, bet nu, FIBA dara visu, lai tas status kristos, un tāpēc arī par to parunāšu. Tātad pēdējo reizi, kad Amerikas izlase zaudēja pasaules čempionātos, ir 2006. gadā, 1. septembrī. Datums labs. Tātad jau 13 gadus viņi nezina zaudējumus. Bet, nu, bet tas arī, jūs varbūt atcerēties 2004. gada, nu, kuram autoritāte ir ļoti augsta spēlētāju vidū, gan visam, bet viņš darīs tajā pasaules čempionātā. Un gandrīz vai visi saka, nu nē, šie atteikumi nav saistīti ar viņu. Bet nu, paskatīsimies. Tātad no 12 nosauktējiem jau jūnijā, kad bija tie kandidāti, Hardens, Devis, Lillards un Bills atteicās. Nu, tas tāds varbūt lielāks superzvaigznes. Tad atteicās gan McCollums, Kevins Loves, Eriks Gordons, DeRozans un Tobias Harris un arī pirmais savu. Es neiedziļināšos, katram bija savu apstākļi, kāpēc. Bet nu, šāds super sastāvs ir atteicies. No šāda sastāvu viņi vinnējuši tur bez problēmu. Un tad parādās jautājums, vai varbūt atkal nevajadzētu sūtīt koledžu izlasi, kā es savā laikā spēlēju, gan 86. gadā, 82. kas bija pēdējā gada, es 86. gadā vispār bija arī zvaigžņots sastāvs, nākošais NBA zvaigznes, bet nu, tas jau ir cits stāsts. Bet tagad Gregs Popovičs arī varēs parādīt, cik viņš ir liels, spēcīgs treneris starptautiskā arēnā. Ja? Viņš ir piesaistījis Donovanu Mitčelu, Jaylen Brownu, Marcus Smart, Julius Randle un Kyle Kuzma. Nu, tās saucamās jaunās zvaigznes. Nu, paskatīsimies, kā Gregam ies pa vienu mēnesi. Viņam tomēr ir šī komanda jāsavāc un kaut kad jāizveido taktiku un jāapspēlē šīs visas komandas, kuras varbūt nav taisa stiprākajos sastāvos, bet tomēr. Muļķi viņi dzīt nevarēs un varbūt to formu, ko viņi redzēs, kāds viņiem būs azarts. Nu, es domāju, ka arī 2020. gads galvenais ir Olimpiāda Tokija. Nu, ļoti interesanti, kā rīkosies ASV vispār, teiksim, menedžments, ko viņi sauks, ko viņi nesauks. Bet manuprāt, un arī ne tikai manuprāt, vecā paudze sevi ir izdzīvojusi. LeBrons un Carmelo jau, kurš ir trīskārtais olimpiskais čempions, tas pats Kevins Durants nebrauc, Kyrie Irvings un tā tālāk. Es domāju, varbūt kādu no superzvaigznēm varbūt paņems, bet nu, iespējams, ka viņi labi nospēlēs, tad mēs šie spēlētāji paši arī brauks. Nu, es domāju, kas ir galvenie iemesli. Un tādi ir seši. Tātad šis trakais brīvo aģentu laiks vasarā, zvaigznes visas gatavojas sezonai, jo vispār sezona sāksies 2 nedēļas ātrāk, nekā bija paredzēts. Tātad augusta, oktobra sākumā un fināls pasaules čempionātā ir 15. septembrī. Paliek 2 nedēļas laika sagatavoties. Tātad visi ir izrēķinājuši, visi ir gudri, netaisās, kā teikt, braukt, nu,
Viss domā galva. Otrs ir spēlēt Ķīnas laiks. Tad. Tas ir tā, 8:30 pēc New Yorks un 4:30 pēc Los Angeles laika. Jā. Tā aklimatizācija uz vienu uz otru pusi būtu diezgan arī visam spēlētājiem ļoti neizdevīgi. Vēl ir ļoti interesants, kas ir, nu, pārāk daudz uzvar, jā, viņi atādušies no uzvarām, es domāju, un kaut kā bišķi pazaudējuši realitāti, vajadzētu dabūt kādreiz pa mīzi, un šis čempionāts būs tas, kur viņi jāiet dabūt pa mīzi. Un ļoti interesants faktors ir Trumps. Izrādās, ka tās zvaigznes negrib pastāvēt ASV izlasti, tāpēc, ka prezidents ir Trumps, un kad uzvarēs, tad atkal viņi vajadzēs nākt kaut kādā veidā saistīties un tā tālāk. Godīgi sakot, kad izlasība bija pārsteigts. Nu, un galvenais, manuprāt, iemesls vispār ir tas, ka FIBA samainīs visu to kalendāru. Nu, pārgados bija pasaules čempionāts, bija pārgados, olimpiādi pārgados un nepārgados, iespējams, varēja taisīt vienu Eiropas čempionātu. Pirms olimpiādas, tā kā tagad bija un atlasās uz olimpiādu no katras, teiksim, katrs kontinents. Nu, es domāju, FIBA ir iebraukusi dzīvi auzās ar visu šito te. Mēs redzēsim, ka šis pasaules čempionāts pirms olimpiādas, nu, nebrauks zvaigznes divus gadus pēc kārtas. Nu, caur gadu viņi var braukt, bet viņi nebrauks. Pasaules čempionāts, domāju, ir un olimpiāda divi tādi čempionāti. Tā kā, principā, FIBA ir aizšāvus garām. Un, manuprāt, šis pasaules čempionāts vairāk nebūs tas, kas bija. Tieši šie iemesli dēļ, un tāpēc man būtu, arī es žēlēju, ka tur Latvija nepiedalās, bet godīgi sakot, savu prestīžu viņi būs zaudējusi. Nu, tas bija viss, ko es gribēju pastāstīt, un sekosim jau pēc mēnesi pasaules čempionātam, vai kāds viņš tur būs, un gaidīsim, ka beidzot amerikāņi zaudēs. Un es domāju, ka lielākā daļa to grib, un ka grib, ka kāda komanda, piemēram, Lietuva uzvar amerikāņus. Tā kā sekosim, sekot arī man līdzi, ja